Esmu Andzejs Ērglis, kardiologs. Mēs esam Sadiņas slimnīcas komanda un esam kopā cīņai pret koronavīrusu. Esmu Arķems Špaks, torakālais cirurgs. Šis vīrus izraisa plaušu iekaisumu un tusku, kas neļauj cilvēkam elpot. Ja jūs paliksiet mājas, mēs izglābsim dzīvības kopā. Lūdzu, palieciet mājas. Ja Evald Morozov, руководитель логистики. Это не игра и не сценарий. Пожалуйста, оставайтесь дома. Eva Cela, slimnīcas klīniskā virsmāsa. Šī nav izdzīvošanas spēle. Šeit viss notiek pa īstam. Lūdzu, palieciet mājās. Es esmu Valdis Pīrāks, endokrinologs un internists. Lūdzu, padariet savu darba daļu, lai mēs varam padarīt savu. Esiet gudri, apzinīgi un godīgi. Palieciet mājās. Signe Irša, vecmāte. Mans bērns ir mājās. Gādājiet, lai arī jūsu bērni ir mājās. Un lūdzu, palieciet mājās arī paši. Es Līga Bāriņa, biomedicīnas laborants. Covid-19 vīrusu pasaulē laupīs tūkstošiem dzīvību. Nepieļausim to Latvijā. Pieprasam, palieciet mājās. Esmu otorinolaringologs Dins Sumeraks. Ārsti ir vislielākā riska grupā. Jūs varētu palīdzēt glābt mūsu dzīvības, lai mēs varētu palīdzēt glābt jūsējās. Lūdzu, palieciet mājās. Esmu Džagriti Kakars, stomatologi. Viens inficētājs pats to nezinādams var inficēt 3 citus, un tie katras vēl 3 citus. Lūdzu, palieciet mājās. Ģirds Freis, reanimatologs. Esiet godīgi, paveiciet savu, un mēs paveiksim savu. Palieciet mājās. Lūdzu. Esmu Pēteris Stradiņš, sirds ķirurgs. Patreiz nevaru atrasties slimnīcā un strādāt, jo satiku cilvēkus, kuriem bija jābūt mājās. Lūdzu, palieciet mājās. Lūdzu, pašlaik palieciet mājās. Aija Vilde, infektologs. Jūs dzirdējāt manu kolēģi teikto. Nekad nav bijis tik viegli glābt dzīvību. Lūdzu, palieciet mājās.